Uz Londonu studēt Alise dosies septembra sākumā. Viņa stāsta, ka mācību programma ir ļoti piesātināta, galvenokārt balstoties uz individuālajām stundām. Augstskolā kopā studē vien aptuveni 5 akordeonisti, lai katram varētu veltīt uzmanību, viņus veidojot par pasaules līmeņa mūziķiem. Akadēmijas akordeonisti ir ļoti spējīgi, viņi ir ļoti dažādi, viņam katram ir kaut kas savs īpašais, un man tas arī ir ļoti svarīgi atrast varbūt kaut ko, kas ir mans, lai es varētu izcelties visu pārējo vidū, jo akordeonisti kā tādi visā pasaulē ir ļoti, ļoti daudz, bet reti kurš spēlē uz tādām lielām skatuvēm. Lielākoties, pabeidzot Latvijas mūzikas akadēmiju, agrāk vai vēlāk visi sāka strādāt par pedagogiem. Protams, tas ir ļoti labs darbs, tā ir liela misija, bet es no sākuma gribētu visu kaut ko iemācīties, izbaudīt to, kā tas ir būt uz skatuves, lai es varu pēc tam izstāstīt tiem cilvēkiem, kurus es varbūt arī nākotnē mācīšu pati. Tas bija viņa sapnis, un pats skaistākais dzīvē var būt tas, ka cilvēks zina to, ko viņš vēlas, un viņš virzās un tuvojas šim mērķim. Taču prieku par iekļūšanu augstskolā aizēnoja fakts, ka līdz ar Brexit iestāšanos Eiropas Savienības pilsoņi skaitās starptautiskie studenti, tāpēc gada maksa plānoto 10,5 tūkstošu vietā būs teju 29 tūkstoši eiro. Būtiski, ka saņemt studiju kredītu, Alise nevar ne Lielbritānijā, ne arī Latvijā, jo kopš pērnā gada marta no valsts budžeta līdzekļiem garantētie kredīti ir tikai studijām Latvijā. Tas ir kaut kāds banku procents, ko maksā no nodokļu maksātāja naudas, bet varbūt, ka tomēr to procentu valsts var ieguldīt savos jauniešos. Tas man nav līdz galam skaidrs, jo es neprasu pēc stipendijām tik milzīgām, un lai man tagad atmaksā valsts visu, bet jā, tas būtu kredīts, ko es gadu laikā arī atdotu atpakaļ. Mēģināšu varbūt iekarot kaut kādu uzmanību no Lielbritānijas puses, jo tur arī ir iespēja spēlēt dažādos koncertos, un es ceru, ka varbūt kādā liktenīgā koncertā tur sēdēs kāds cilvēks, kāds mecenāts, kurš varbūt pieteiksies, kurš gribēs palīdzēt un atbalstīt, jo tādas prakses arī ir Lielbritānijā. Mēs tomēr cerējām, ka varbūt tie, kuri ir iestājušies 20. Gadā, vēl startēs ar šīm iepriekšējām naudas maksām par mācībām. Mūsu valstī ļoti jāstrādā pie tā un jādomā, lai justos jaunieši vajadzīgi ne tikai ar vārdiem, kā saka, bet tieši tajā brīdī, kad tas visvairāk vajadzīgs, tagad ir tāda situācija, ka tu īsti nekur nepiederi, ne Latvijā, ne tur. Un es noteikti ticu, ka Alise aizbraucot tur sevi pierādīs, un visskumjākais, kas var notikt, kad, ja viņa sajūtīsies, ka viņa tur ir daudz vajadzīgāk kā šeit. Es domāju, ka par to ir jādomā par visiem mūsu jauniešiem. Tikmēr meitenes draugi vietnē gogetfunding.com izveidojuši kampaņu, kurā līdz šim saziedoti 13 tūkstoši eiro. Atbalstu sniegs arī Cēsu novada pašvaldība un 8 tūkstoši eiro iegūti pateicoties vienreizējai akadēmijas stipendijai. Alises mamma atzīst, ka izglītība ir vērtīgāka par naudu un darīs visu, lai Alise to iegūtu augstākajā līmenī. Taču viņas abas cer, ka reiz Latvijā tiks atbalsts sniegts un novērtēt arī tie jaunieši, kuri zināšanas vēlas iegūt ārpus valsts robežām. Ramons Zariņelvis, Cāzars, RTV.